Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā brīdī mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija pirmajā nodaļā, kur sākot ar 18. Pantu tā mēs lasam. Bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā. Viņa māte Marija bija saderināta ar Jāzepu. Pirms tie sāka dzīvot kopā, viņa bija ieņēmusi bērnu no svētā gara. Viņas vīrs Jāzeps, būdams taisns un negribēdams viņai celt neslavu, gribēja no tās slepu šķirties. Kad viņš par to domāja, redzīja kunga eņģelis viņam parādījās sapnī un sacīja, Jāzep, Dāvida dēls, nebīsties ņemt pie sevis Mariju savu sievu. Tas, kas viņā ieņemts, ir no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu, un tu nosauksi viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Bet tas viss ir noticis, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti runājis. Redzi, jaunava taps grūta un dzemdēs dēlu, un viņu sauks vārdā Immanuēl, kas tulkojumā nozīmē Dievs ir ar mums. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ka mēs Tava gara vadībā varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ziemassvētku vēsts ir patiešām ļoti pārsteidzoša un ļoti iedarbīga. Un es runāju ne tikai par to, ko mēs šajā vakarā atceramies, par ko domājam, par Jēzu, par viņa tālākajiem dzīves notikumiem, bet es runāju par pašu šo Ziemassvētku stāstu. Stāstu, kurā ir kāda būtiska vēsts, katram no mums. Tieši to Mateja evaņģēlijs uzsver, ka mums katram šis stāsts ir jāzina. Viņš to ievada ar vārdiem, Jēzus Kristus piedzimšana notika tā. Tā ir kā gribētu, ka mēs to labi zinām un labi pārdomājam. Pie tam viņš šo stāstu stāsta tieši no Jāzepa, nevis Marijas viedokļa. Acīm redzot, iejusties Jāzepa pieredzē, tas ir viens no labākajiem veidiem, kā nonākt pie Ziemassvētku pārsteidzošās atklāsmes. Matejs stāsta šo notikumu ar dziļu cieņu un pietāti, bet vienlaikus viņš, protams, pasaka visu, lai uzmanīgs klausītājs varētu sajust šī stāsta dramatiskumu, un kā jau sacīju, iedarbīgo spēku. Jo lietas būtība ir tajā, ka pretēji tam, ko mēs esam pieraduši dzirdēt un domāt, no cilvēcīgā skatu punkta Ziemassvētku stāsts nesākās labi, tīri, gaiši, svētīgi, bet drīzāk tādā šokējoši aplamā, ļoti, ļoti aizdomīgā un jocīgā veidā. Nu, iedomājieties, Jāzeps un Marija ir saderināti. Viņi gatavojas jaunam dzīves posmam, kopīgai ģimenei, kopīgai dzīvei. Katram droši vien ir savi plāni, savi priekšstati par to. Taču visas šīs labās cerības un nodomas, vismaz no Jāzepa puses, pēkšņi līdz pašiem pamatiem satricina ziņa, ka viņa izredzētā, Marija, gaida bērnu. Pirms vēl viņi ir nākuši kopā, pirms viņi ir sākuši dzīvot zem viena jumta, Marija jau gatavojas kļūt par māti. Protams, evaņģēlijs, kā jau sacīja ar dziļu cieņu, tūdaļ steidzas piebilst, ka tas bija no svētā gara, lai mēs, evaņģēlija lasītāji un klausītāji, jau no paša sākuma zinātu, ka te viss īstenībā notiek pēc Dieva iecēres,
Jo šī frāze no svētā gara nozīmē no Dieva. Nu, šis bērns viņai ir no Dieva, pēc Dieva gribas un nodoma. Taču, kā jūs droši vien to nojaušat, Jāzepam šī ziņa neliekas nedz laba, nedz priecīga, nedz arī droši vien īpaši ar Dieva nodomu un darbību saistīt. Gluži otrādi. Viņš jau nezina šo piebildi, ko mēs esam pieraduši gadu tūkstošiem ilgi lasīt un zināt, bet viņš ir apjucis. Ziemassvētku stāsts sākas ar cilvēku, kura sapņi šķiet ir sabrukoši, kurš atrodas smagu pārdzīvojumu un ļoti drūmu sajūtu un pārdomu virpulī. Jo Jāzeps ir satriekts, viņš neko tādu nav gaidījis, un viņš ļoti labi zina, kā šajā pasaulē rodas bērni. Un tagad viņš dienām un naktīm cenšas izdomāt, ko tad lai tagad viņš dara. No vienas puses viņam kaut kā galīgi nepatīk doma vienkārši pieņemt šo bērnu un audzināt, zinot, ka tas nav viņa bērns. Vienlaikus, un tas ir šī stāsta vislielākais noslēpums, viņš kaut kā arī negrib Mariju nodot tā vienkārši publiskai nosodīšanai, saplosīšanai. Kaut kā jāmēģina tagad iziet no šīs situācijas. Bet ko darīt, ko iesākt? Nu, varbūt, tā viņam ienāk prātā, varbūt vienkārši atstāt to visu Dieva ziņā un kaut kā mēģināt nozust no skatuves, lai tad Marija pati tiek galā. Tas ir, ko Matejs mums saka. Jāzebs uzzināja šo vēsti pavisam nopietni, apsver iespēju vienkārši aizbēgt. Un, ja mēs tā padomājam, tad bēgšana ir tipiskākā cilvēku reakcija nesaprotamās un grūtās dzīves situācijās, vai ne? Par to, cik intensīvi ir šie pārdzīvojumi, liecina tas, ka šīs lietas, šī problēma rādās viņam pat sapņos. Pat naktī guļot, viņš nespēja par to nedomāt. Un atkal ļaujiet man jums pajautāt, kuram no mums nav pazīstams šādas situācijas. Kur mēs esam saskārušies ar kaut ko ļoti dīvainu, ļoti nesaprotamu, ļoti aplamu. Un mēs neredzam nekādu risinājumu. Mēs domājam, bet neko nespējam izdomāt. Pie tam Jāzeps tiek nosaukts par taisnu cilvēku. Un tas ir svarīgs atgādinājums, ka šādos lielākos vai mazākos strupceļos tādu neiespējamu izvēļu un neatrisināmu dzīves sarežģījumu priekšā var nonākt jebkurš cilvēks. Problēmas skar ne tikai kādus sliktos, nepareizos cilvēkus, bet tās nereti skar arī tos, kas ir centušies dzīvot pēc labākās sirdsapziņas. Tu dari visu labāko, ko vien tu saproti, bet vienalga, tavā dzīvē notiek gandrīz neticamais, un šķiet viss ir pa galam. Ko nu? Pie tam tieši tādiem cilvēkiem, kas visu grib izdarīt kā labāk, mokas šādos brīžos mēdz būt īpaši lielas. Jo tad, kad nekas nenotiek tā, kā bija paredzēts, kā vajadzētu būt, tad cilvēks pat negribēdams vairs nevar pieņemt pareizus un taisnus lēmumus. Ko tad lai tagad dara? Es negribu jums bojāt svētku noskaņu. Bet es zinu, ka mūsdienu pasaulē šādā situācijā daudziem cilvēkiem ienāktu prātā ļoti drastiski risinājumi, kā šo problēmu, kas radusies atrisināt pēc būtības. Bet Jāzeps arī to negrib darīt vai prasīt. Un viņš jūtas, kā stūri iespiests. Lai ko viņš darītu, viss izskatās ļoti slikti. Un tad kādā naktī, viņš redz sapni. Tajā viņam parādās kāds Dieva sūtnis, svešvārdā eņģelis, angelos, sūtnis. Mēs īsti nezinām, kāds tas izskatījās, un mums nevajadzētu pārāk par to fantazēt. Nezinām arī, kas īsti šai sapnī notika. Bet šis tēls Jāzepam dod padomu. Un šis padoms, es uzskatu, ir viens no centrālajiem šī vakara vēstījumiem. Tas padoms
ir Jāzepam pieņemt to, kas ir noticis. Pieņemt savu dzīvi ar visu, kas tajā notiek. Pieņemt to kā tādu, kas ir nākusi no Dieva, no svētā gara. Arī ar visu nezināmo, nesaprotamo, to, ko es šobrīd nespēju aptvert, pieņemt to, ļaujot Dievam darīt savu darbu caur to. Šādā ziņā stāsts par Jāzepa sapni ir tieši paralēli Lūkas evaņģēlija vēstījumam par pašu Mariju, kura arī Dieva sūtnim saka, lai notiek ar mani pēc Dieva prāta. Jāzeps šeit ir aicināts pieņemt Dieva izaicinājumu. Jo redziet, kādreiz cilvēki ir dzirdējuši šo frāzi, ka, lai mūsu dzīvē notiktu pašas labākās lietas, ir nepieciešams pateikt Dievam jā. Un tad, kad mēs dzirdam šo frāzi, mums liekas, ka tas nozīmē, ka kādā dzīves brīdī noteikti Dievs mūs kaut kā ļoti dzirdami uzrunās, pateiks, kas mums ir jādara, un tad mēs sacīsim jā. Un tad kaut kas ar mums notiks. Bet tas, ko mums māca Ziemassvētku stāsts, ir, ka šī jā pateikšana nozīmē atvērtību un atvēršanos tam, kas jau šobrīd manā dzīvē notiek. Tieši tas ir lūzuma mirklis. Tāpēc, ka cilvēkam dabiski liekas, ka viņš visu zina labāk. Es jau zinu, kam manā dzīvē ir jānotiek un kam nē. Es zinu, kas ir labs un kas ir ļauns. Es zinu arī, kas var nākt par labu un kas nevar nākt par labu. Taču patiesībā mēs redzam tikai nelielu daļu no kopainas. Un ticēt vai uzticēties Dieva darbam, kā reizi nozīmē atvērt savu dzīvi tam negaidītajam, ko tā sevī slēpj. Tai žēlastībai, kura nav uzreiz redzama, bet kura kāreiz sāk pie mums darboties vistumšākajās naktīs. Sapnis Jāzepam atgādina pravieša Jesajas vārdus, kuros bija runa par līdzīgu situāciju. Toreiz pravietis savai tautai apsolīja ļoti savādu Dieva klātbūtnes zīmi. Jauna, neprecēta sieviete gaidīs bērnu, Un cilvēkiem, protams, tā laika pasaulē tīpaši, tas ir milzīgs kauns, milzīgs negods. Nu, kā tā var būt? Nu, tas ir spilgtākais piemērs tam, kā mēs, kā cilvēki, nemākam savas dzīves dzīvot. Bet pravietis saka, tieši to, šo ļoti aplamo situāciju, Dievs izmantos, lai caur to parādītu savas uzticamības un žēlastības, patieso mērogu. Viņš dos mums žēlastību nevis tāpēc, ka mēs esam svēti un pareizi, bet viņš dod cerību arī necienīgajiem, arī neusticīgajiem. Šim nepareizi pasaulē ienākušajam bērnam būs jādod vārds Immanuēl, Dievs ar mums. Dievs ar mums, ar grēcīgiem, nepilnīgiem, ļoti savādiem cilvēkiem. Un tā mums tiek dota cerība, ka Dievs izmanto ne tikai mūsu labos darbus, labās izvēles, bet arī kļūdas un nesaprotamos tumšos dzīves mirkļus. Dažkārt viņš izmanto tieši to, kas no malas izskatās un varbūt pat kādreiz arī ir pavisam noteikti mūsu grēks, lai no iekšpuses caur šo pieredzi mainītu mūsu domāšanu un vēlāk visu mūsu dzīvesveidu. Tas, ko Jāzepam jāsaprot, ka bērns ir bez vainas, bērns jau ir bez grēka. Runa nav par viņu, runa ir par mums pieaugušajiem, par mums, kas nespējam savas dzīves dzīvot. Un tāpēc Jāzep, Dāvida dēls, nebaidies viņu ņemt pie sevis.
Tev jāsauc viņa vārds Jēzus, kas tulkojumā nozīmē Dievs palīdz vai Dievs izglābi. Sapnis dod padomu nevis aizbēgt, bet pieņemt un dzīvot savu dzīvi. Nebaidies ņemt pie sevis, pieņemt to, kas ar tevi notiek. Zīmīgi ir tas, ka to piedzīvo traucē visbiežāk tieši bailes. Jāzeps pats varbūt domā, ka viņš nespēja lēmumu pieņemt, tāpēc, ka ir taisns un pareizs cilvēks. Bet vēstnes sapnī uzrāda patieso iemeslu, sacīdams nebaidies, nebīsties. Jāzeps baidās no tā, ko šis bērns varētu nozīmēt. Viņš ir tik ļoti apjucis. Bet eņģelis saka, nebaidies pieņemt savā dzīvē arī to, ko tu šobrīd nesaproti. Arī to, kas liekas aplams vai pat bīstams. Jo caur to tavā dzīvē grib ienākt kaut kas pilnīgi jauns un nebijis. Redziet, pieņemt skaistas, svētas un celsmīgas situācijas. Tā jau nav nekāda lielā māksla. Pieņem to, ka viss manā dzīvē ir kārtībā un atsaukties tam, ko es pats izjūtu kā brīnišķīgu lietu. Tā jau nav problēma. Bet problēma ir tā, ka šādas ļoti skaidras situācijas nemaz nav tik tipiskas mūsu dzīvē. Daudz pazīstamāk ir tā tumsa un nakts nemiers, kas raksturo Jāzepu. Nu, kā tā var būt? Nu, es tiešām nesaprotu, kāpēc ar mani tā notiek. Es negribu, es baidos, ko tas nozīmē. Bet to saka šī vakara stāsts, Ziemassvētku stāsts, ko baznīca sludina gadu tūkstošiem ilgi. Tā mums atgādina, ka savādā kārtā tieši tas, kur mūsu dzīve šķiet ir piedzīvojusi strupceļu. Tieši tas, ko mēs nesaprotam, ir tas, kas mūsu dzīvē atver negaidītus Dieva žēlistības apvāršņus. Un tas ir tas lielais brīnums, par ko vēlāk liecināja visa Jēzus dzīve. Dievs ne tikai labas, bet arī ļoti sarežģītas situācijas vērš par labu. Kas no sākuma izskatās kā posts un vienīgais risinājums liekas bēgšana, izaug par kaut ko iespaidīgi labu. Grūtais sākums ir licis pamatu spēkam un reālam problēmu risinājumam. Varbūt tagad mums ir mazliet skaidrāk saprotams, kāpēc Ziemassvētku stāsts ir jāstāst atkal un atkal. Jo, redziet, tas nav tikai stāsts par seniem notikumiem, protams, arī par to. Bet šis stāsts ir mūsu dzīves līdzība. Tā ir atslēga, kur atkal un atkal mūsu dzīvē piepildās un parādās. Nebaidies, pieņem nenovēršamo un uzticies Dieva darbam. Dievs grib būt klātesošs un ir klātesošs arī tavā dzīvē. Jautājums, vai tev pietiek drosmes pateikt tam jā? Šis vakars mūs ir sapulcinājis šeit kopā tieši tāpēc, ka grib mūs iedrošināt. Nav neviena tik zema punkta, no kura Dievs mūs nevarētu pacelt. Nav neviena tāda problēma, kas nevarētu pārvērsties par svētību. Nav nekā mums cilvēcīgi neatrisināma, caur ko nevarētu šajā pasaulē izpausties Dieva klātbūtni. Un tas nozīmē, ka viss, kas ar mums notiek, nevienu brīdi nav šķirts no Dieva klātbūtnes. Dievs darbojas vienmēr un visur. Viņš redz arī mūsu katru dzīvi. Viņš redz ne tikai to labo un gaišo, bet arī to grūto, ar ko mēs, katrs, kas šeit esam, varbūt iekšēji cīnamies. Un tieši to viņš grib izmantot, jo caur to viņš var izdarīt tādas lietas, ko nevar izdarīt ne caur ko citu. Mācies no viņa, dzīvot ar visu, kas tev ir dots. Mācies no Jāzepa, kurš nesaprat, kam viņš pasaka jā, bet to izdarīja.
Un tu redzēsi, ka tieši tāpat, kā tas notika ar viņu, arī mūsu katra dzīve tiek piepildīta ar svētību un mieru. Jāzeps tobrīd nezināja, kā tas notiks. Viņš nezināja, cik daudz laikam būs jāpaiet. Mēs arī nezinām, cik daudz emocijas viņš vēl pārdzīvoja, bet šis sapnis un Dieva vēsts viņu pārliecināja. Viņš izdarīja izvēli. Viņš pieņems savas dzīves noteikumus. Viņš dzīvos to, kas viņam paredzēts, kopā ar Dievu. Un šajā naktī viņā ienāca dziedināšana un miers. Viņš atgūst spēku. Un ziniet, kas notika? Dievs darīja caur šo viņa lēmumu. Absolūti abrīnojams lielas lietas. Izmainīja ne tikai viņa dzīvi, bet visu šo pasauli. Un tieši to Ziemassvētku vēsts grib attiecināt arī uz katru no mums. Mums liekas, ka mūsu dzīves ir mazas. Varbūt mums tā liekas, ka caur mums jau tās lielās lietas nenotiek. Taču tā nav taisnība. Dievs grib darīt lielas lietas arī caur katru no mums. Un vienīgais, kas ir vajadzīgs, ir pateikt viņam jā. Un tas veids, kā mēs pasakam jā, ir tas, ko mēs mācamies no Ziemassvētku stāsta. Mēs ļaujam savai dzīvei notikt, pieņemam to un caur šīs dzīves pieņemšanu un dzīvošanu. Mēs kļūstam par to vietu, par to laiku, par to telpu, kurā Dieva darbi kļūst redzami un klātesoši. Āmen.